Viena lieta, ko es man vajadzētu vēlreiz atgādināt par notikumiem šajā reģionā, ir tāds, ka pie Nikolajevas parādījās jauna vienība. Viņa ir nākusi no, viņa saucās septītā mācību bāze, un viņa nāk no Abhāzijas republikas. Principā tā ir gandrīz vai pilnvarenīga brigāde, kura bija nomaskēta pēc mācību vienības. Un tagad krievi viņu no Abhāzijas ir izvilkuši, un viņa jau atrodas Ukrainā. Papildus tam, runājot par to spēku būvēšanu dienvidos un ziemeļos, vēl viens ziņojums šodien ir atnācis no 201. Viņa saucās oficiāli glabāšanas bāze, tagad agrāk bija kainieku divīzija no Tadžikistānas. Tā ir vienība, kura stāvēja tur visu laiku, nekur nekustējās. Viņa stāv Tadžikistānā un aizsargā Tadžikistānu no Afganistānas talibiem. Un ja krievi tagad diezgan lielu daļu no šīs vienības, kura ir vitāli, viņiem ir vitāli svarīgi neielaist talibus Vidusāzijas republikās. Ja krievi pat šo vienību noņem nost un sūta uz Ukrainu tagad, tas nozīmē, ka viņi principā mobilizēs uz doto brīdi absolūti visus spēkus, kurus viņi var mobilizēt un riskēs jebkurā vietā savācot visus spēkus Ukrainā. Jā, tā kā šī zināmā veidā tā ir tāda negatīva ziņa. Jo mēs jau dzirdējām, ka viņi pārvelk visus jūras kainiekus no Klusa okeāna. Jau no atlikušām divām gaisa desanta brigādēm viena jau ir Ukrainā, otrā ir ceļā uz Ukrainu. Un vienīgais jautājums, ko man neizdevās noskaidrot, kas mums notiek ar viņu atlikušām specnās brigādēm, jo kopā krieviem ir 9. Piecas no tām uz doto brīdi jau ir Ukrainā un karo. Tātad, viņiem vēl ir kaut kādi resursi, bet tie resursi jau tuvojās izsmelšanai. Tas nozīmē, ka Ukrainas karaspēkam būs ļoti sarežģīts nākamās dienas? Jā. Nākamās dienas nē, bet nākamā nedēļa jā, jo tiem spēkiem vēl jāierodās, jāintegrējas, jāieņem savas pozīcijas. Tas tā lieta, ko stāsta tur visi analītiķi par to stalemate, kas tas tā. Apstāšanās visā kara darbībā tā ir ļoti mānīga lieta, jo krievi patiešām tagad ir apstājušies, lai pārgrupēties un lai dabūtu papildus spēkus. Karš vēl ne tuvu nav beidzies. Tā kā aktīvāku kara darbību mēs noteikti redzēsim nākošanedēļ.